Daži tādi uz priekšā. Lūk kāda ainava. Ziemas ainava. Alūksnes pusē. Mīnus 10. Kad pie mums jau ir cik kaut kādi tur mīnus 6. Te jau projām ir dziļa ziema traka. Ārpēc ir kaut kas mašīnā. Vai paturēt? Pa kreisi var pat neskatīties, te nav neviena cilvēka, maks nav neviena mašīnas, mēs esam pie robežas, jā? Jā. Apciemojām radiniekas un tagad to mēs visu video formātā izlaižam. Tagad mēs divi tā arādis brauksim palikt Alūksnē, vai ne? Kaut kāds pilnīgi. Nu, divi plus Kanna. Jā, nu, protams, kā tu esi Kannas. Kā mums tagad teica, ka mums jāierauc ar ekskursijā uz Superalko. Jā. Kaut kāds alkohola mega veikals uz pašas robežas. Mēs kaut kā vienmēr pa viņu esam dzirdējuši, bet mēs nekad neesam piestājuši. Kas? Nu, labi, bet tik un tā dīvē, ka tas robežu punktā, bet īstenībā tas ir šmīgs veikals. Es nevaru saprast, te mašīnu nolikt var. Agrāk būtu te būtu gājis un rādījis dažiem savu pasi, vai ne? Pie šī lodziņa. Nu, kad te bija lodziņš, tagad te ir Kiss Me. Parādīt. Baigi dīvaini. Ā, ir maska. Es jau bez maskas gribēju spērties. Iesim paskatīties, ko mēs te varam dabūt. O, šo mēs ņēmām kaut kādā valstī, atceros, tas bija Aleksanders. Tumšais Alekoks. Grimbergens. Rekuri Kors Light. Tas ir sliktākais austrāliešu alus. Jau jāpaņem, būs jāpaliešam. Man ir sliktāko alus izlases. Pirms laika es taisīju palas degustācijām, un tad, kad es taisīju palas degustācijām, es atradu interesantas stories, interesantas stāsts par visādiem aliņiem. Viens no tiem interesantiem stāstiem toreiz bija par Budweiser, kāpēc Budweiseris ir Amerikā un kāpēc Budweiseris ir Čehijā. Ja? Tur tas story. Es pat neatceros, kā viņu atrast, kaut kur viņš jāsameklēs, kaut kur ielinkošu. Un tad es beidzot dabūju to aliņu, ko visi nīst, kas ir Bud Light. Es nekad neesmu, man liekas, dzēris. Tas ir amerikāņu alus numur viens, amerikāņu čuralus numur viens pie mums, un izrādās, ka viņam ir tikai 3,5%. Vispār viņam garši kaut kādi ir. Es nezinu, vai tevi dzirdēs vispār, bet runā skaļāk, ka mums uzlika miķīti. Es iedomājos, vai tas nav tāds, ka viņi, tā kā tie ūdens ar garšiņu, kad ir kā ūdens, bet ar alus garšiņu. Skrūvējums korķis. Brēns, un tas ir viņu aliņš numur viens. Viņš reāli garšo kā bezalkoholiskais alus pašķēdīts ar ūdeni. Tas bija tas tur, nu tas tur, jā. Ai, Simpson alus. Jā. Labi, paņemsim pakaļšo Simpson alu. Tas ir ekstra stauts. Nezinu, ekstra stauts 7,5. Paņemsim pagaršot. Ļoti daudz, kas ir tikai kastēs, piemēram, kaut kāda aura. Erikos kaut kāds. O, England IPA. New England. A, vienu nevar dabūt? Nevar, vai ne? Veikals, man liekas, super. Mums būtu tāds mūsu pilsētā. Kurš man tur vec ar kaut kādu Igauniju? Piedāvājums labs, aliņi tādi visādi neredzēti arī. Bet aliņš jābrauc paņemt rītdien, jo mēs paliekam aizkrauklē dzīvoklē. Alūksnē. Aizkrauklē. Alūksnē. Mums vienkārši mašīna sasās ārā jau ir mīnus 11. Nu jā, mēs tik nestēpīsim iekšā, ne? Nē, jo tāds labs cenas ir ok. Piedāvājums tāds interesants, jā? Jā, un es aizgāju tur pastījos, vēl Latvijas robežu, jē, Latvijā. Es aizgāju tur tālāk pastīties, kur ir limonādes sulas, un tas tur ir kaut kāds savādāks konfekts, savādāks sulas. Un sulas tā kā toipaks milzīgs. Interesanti, kas jāpaņem visu kaut kas. Es tā kā uzreiz tiedies mazā ceļojumi, ja es aizbraucu kaut kas cits veikalā. Cits piedāvājums.
forši. Apkalpošana vienkārši unikāla, tik laipna vienkārši, ka mēs būtu bijuši draugi. Ļoti patīkam šajā pusē. Alis man baigi stāstīja, iebrauksim alūksnē, tur tādas bumbas baigās. Speciāli braucam. Pasties, te ir pilnīgākā slidlaka. Un tās visas bumbas. Jā, man likās, ka vairāk. Man likās, ka tu teici veseli ielu. Jā, 18 bumbas. Bet tur smukas lampiņas iet. Bet bumbas baigi forši, bet bildē mums nevar tā... Es nezinu, kāpēc bildē iztās slikt. Uztais divreiz zūmiņu. Es nobildēju, bet nevar nemaz viņas krāsēnas. Viņas tā nevar redzēt, ka tās krāsas tādas smukas. Pamēģinu varbūt divreiz zūmu. Baigi augstums tā lūksnē pakalsies. Minus 12. Pilnīgākā ziema pie mums jau atkustis sākās. Tā, mazais oguļ. Tais durs ciet. Cilvēks skatās mani cauri logiem, ko es te filmēju. Te ir reāli tāda sasiluma zona. Te ir ziema joprojām. Cilvēks stāv. Kaķis. Cilvēks stāv, es redzu, nu. Viņam aizmirst pie gaisa, vēl gistabā tumši. Stāv, skatās. Kas tur iet? Rajona klasika puķes. Kā taupā? Vēl puķis. Nu ne puķis augi. Fuh, iektais tās. Nē. Nekad. O. Tas jau tikai no sci-fi filmas. Nu, obligātā dzīvokļa tūra, vai ne? Es neesmu nekad bijis tādā plānojumā. Es ļoti... Man liekas, ka tur ir virtuve. Es nekad neesmu bijis tādā vispār, nu, liekas, ka ir būts visos. Vai ne? Mūs. Bosais, gai? Man arī šķiet, ka šeit ir virtuve. Vai ne? Bosiņ, skaties. Pasties, čiep, tev ir savas durvis. Re, redzēji? Wow, var ielīst iekšā? Jā, check it out! Sava būda! Mums ielika gultiņas, es pat neprasīju, cik patīk un cik mīļi. Viņa redzēja, ka mēs zīdainītās jau, nu, bookingā. Es parādīšu arī nosaukumu. Superīga vieta, super normāla cena. Mums 3,30 eiro. Ļoti patīkāmi rakstīja, ļoti mīļi, jauki. Bet jau kaut vēlāk. Jā. Būt normāli tik ļoti, ļoti silts. Jau siltā grīda? Jā, tie ir siltā. Siltā grīda un duša ir liela izmēra beidzot. Es varu ieiet un man parasti pa mazu vietas visur ir. Veļas mašīna ir žāvētāja. Veļas mašīna ir žāvētāja? Liekas, ka tas ir tikko izžāvējies. Pie tam miele. Liekas, ka tas ir tikko izžāvējies. Nē, nu, es netiesīšu šādā, man liekas. Dažiņ, ka vajag izslēgt, nevajag izslēgt. Jā, tas ir žāvētājs. Forši. Tikai boilers, kāpēc, laikam, labi, tas man neinteresē. Ļoti plaši. Pusties, cik te vietas ir. Un virtuve tā kā pa tādu koridoru ir pilnīgi citā vietā. Čiepa lien dušā. Jā, interesanti. Un virtuve ir tā kā cits kambarītis. Un tad te tāds balkons. Vau, balkons mums ir. Tāds īvadnējs. Tas tiešām plānojums, bet forši. Tāds 30 centimetri. Kāds ir izlacis kasti nolēdus, ka... Kāpēc? Saldētava ir ārā. Forši. Līdz. Kam tev saldētava kārā ir vienkārši saldētāva? Tik augsts. Alūksnē vispār ir tā kā... Nekas. Stipri augstā. Stipri augstā. Viens, tas sniegs ir krājies, tad neviens ceļš nav ar asfaltu, ir tikai pieblietāts sniegs. Es pie tāda neesmu pieredzis. Čiepstariem, ja kas paņēma visādi sēdienas un daudz. Tu gribējies, jā? Bet tā ir lazaņa, tas nav saldējis mazlīt. Tu redzēji gultu? Nē, tu vari atskrūvēt. Vai pat arī kamera. Bet tā ir lazaņa, tas nav saldējis. Nu labi, ēd. Jā.
detektori ir. Bonus. Te pa vidi arī tad Rundāles pilsētā. Jā, bet tik arī liels to, koridors. Arī to cilvēls, ka te varētu lielo skatuļi. Te jau ir super romantīčina. Kā šis stils saucās? Es nezinu. Romantisms. Skaisti pamoļi. Milzīgi gulti. Forši. Viss ko vairu. Kas smaržo? Par tādu cenu un vispār. Viss smaržo. O, es to nosmaržo. Dvielīši ir. Bet pēc kā? Hanna atnāca pat ar visu savu ēdienu. Kā mums lielais staigātājs ir. Brauksim uz Indiju, mums daudz jāstaigā. Tā, un? Un tad vēl ir lielā istaba. Ar galdu, dīvānu to kāju verķi. Netflix ir. Kaut kāds spēles vēl? Forši. Nu, te mierīgi. Uz dīvānu šiem var palikt. Es nezinu, jo šiem izlaižās vēl kaut kas neinteresē, bet viens bērns noteikti var mierīgi. Vēl viens balkons. Vēl viens balkons. Tu jums jāiet uz vienu balkonu, es uz otru. Jā. Ui, ko pusties, ka tu labi var redzēt pilsētu, smuki izskatās. Un viss tur tos balkonu tādā, tajā, tipa, kā viņš bija? Tā teka, tā sprauga, laikam, bišķiņa ir. Viņiem te topī, baigi labi. Kārtīgs silts ir. Tīvi jau? Jā. Man liekas ļoti labi. Tā, ka mēs pasēdi, paēdi, necelies kājās. Paspied viņai. Tā kā mēs iepriekšreiz braucām, tad nebija vispār ko noīrēt, tāpēc mēs palikām apē, jo alūksnē nekas nebija pieejams. Tagad redz uzvedi. Ko tu saki, es nedzirdēju? Šeit ir es jau no sākuma biju licis. Indra, bet Indra palika. Kas viņai sanāk? Konkuls? Spēlēt kompi. Spēlēt video spēles. Viņš viņu Mario Kart spēlē visokā. Cool, krāmējam ārā aliņus, uztaisam degustācijiem čučēt. Rītdien turpinām. Tā, šis saucās ekonomējumu. O, ko tu skojies, tas glāzes. Vīnu jāpēr tagad pakās. Tev jānospiež. Kas pa krāsu. Ēd no kastītes, dzer no pakas. Ļoti garšīgs. Mums radās jautājums, vai... Bet nu toči tas ir. Nevar būt, ka ir Don Simons Sulas un Don Simons... Nu, teikti, ka cits tas ir. Jo... Es jau skaitās kaut kāds tas... Jo, ja jūs zināt vai nesināt, tad Alisa mums ir liela mākslinieka. Pirmkārt, viņa zīmē ilustrācijas, taisa krekliņas. Viņa taisa lēlītes no papīra masas. Viņa taisa, es nezinu, kā nosaukt, bet viņa salikt jebkādi nosaukumu no visādiem krikumiņiem, uztaisīt vārdus un tā tālāk. Un tad viņa to kopā visu apvieno, ka viņa fotogrāfē, viņa taisa uzstādījumus, kā to varētu teikt, scēnas. Jā, kā to sauc? Kompozīcija. Kompozīcija, nē. Kas saliek visu, kas ir nenāk vairāk, saliek visādas rekvizītes, sakārto un fočē. Un viens no viņas klientiem ir Don Simons Sulas. Mēs viņus fotografējam visādos veidos un filmējam un tā tālāk. Taisam soctīklu saturu. Bet Alis arī ir grafikas dizainers. Un es arī esmu grafikas dizainers. Un kopā mēs vēl maketējam, mēs maketējam arī grāmatas. Bet tāds ikdienas darbs mums ļoti bieži ir sastīk uzturēšana, satura domāšana. Un tad mums ir sāk aizdomāties, jo viņš arī no Spānijas, un tā sula taču arī no Spānijas. Jā. Man liekas, ka... Domā, tas nav kaut kāds, kā es nezinu. Sāties Pēters, piemēram, mēs sakam. Nebūt tas ir. Nu. Jo it kā ar vīniem tur nav nekāds sakars. Tas nu, bet taču ir kronis, piemēram, taču taisa pamāta sulu, viņš taisa... zupu, un viņš taisa zirnīšas, tas arī sula un zirnīši ir dažādas kategorijas, bet nosaukums uzņem viens. Jo nevar būt, ka Spānijā būtu divi lieli uzņēmumi identiski nosaukti, taču iesūdzēt tiesā. Tā,
Uztaisam fikso degustāciju. Oi, čiep atvaino. Uztaisam fikso degustāciju visiem aliņiem, ko es nopirku tajā bāzē. Vai ka tas arī īpašs... Ak, Dievs, kas viņš pielipa kaut kas. Īpašais, briesmīgais, man liekas, Austrāļiem bija tas kors, nē. Vai amerikāņiem? Es atceros, ka Pantera vienmēr dzēja kors aliņu, bet man liekas, bija Austrāļiem. Tā, sakārtot aliņu pēc stiprumu. 4 grādi, 4,7, 4,7, 4,9, 7,5. Tālāk mums kameramēns būs Alisa. Juhaidi. Garšojam. What the... Tā arī ir? Viņš reāli garšo pēc ūdens. Garšīts. Pēc kaklīņa momentāli nosmaržoju. Pēc kaklīņa nosmaržoju ļoti, ļoti pēc čehu aliņa. Kad tas tā čehu, tas, ko mēs dzērām Čehijā, nu, tas tajās glāzēs, nu... Kā saucās, tas ir pilsnes urku... Pilsnes urkols? Jā. Ļoti līdzīgs. Ļoti garšīgs. Viņš ir gan paika švakais, bet kasti var paņemt neīt. Simpsonāls. Es mēs viņu kaut kas sen dzēju, kā... No, teikt. Kāds bija dāvinājis, un mēs garšoju pēc sūda. Oi, cik dīvēt. Viņam ir garša, bet es tikai nevaru pateikt, kas tas ir kaut kāda... Varbūt viņa pārāk augsts, ja man rokas man liekas salstura. Nē, nepatīkam. Tā kā uz saldu, uz karamels pusi. Tad pasmaržu. Viņš kādi jau krāsa ir, ja viņš es, ir... Es brīnos, ka tu tās savierbēsi. Ja viņš ir tāds izteikts sarkanā krāsā, tad... Viņš vispār nekāda krāsa nav. Viņš tās pēc bisi dzeltena. Kaut ko stik dīvains, kāds ir termiņš, normāls termiņš. Kaut kāds super dīvaini garšu. Par mums te bija glāzes, kuras man nebūtu jāmazgā, mēs varējām visu lietu. O, darvalīs. O, pasties, kādas putas ir. Melns pilnīgi. Notrīgas un lielas lietas. O, H-bombs. Kaut kur tāds ir redzēts? Tu grīnci, ka visu visi kodā japāņu valodā. Mhm. Anet, ir pilnīgi visās valodās visu sarakstīts. Viņš laikam eksportē. Vācija rakstīts. Un kāds ir? Stauts? Varētu būt vāca? Jā, viņš rakstīts Vācija visu. Labs, tur jau sliks nevar būt. 7,5 grādi. Tu tur tumšais iesals. Ļoti, ļoti garšīgs. Ja zini, kas bonus ir? Viņš nav šausmīgs salkans vai sīrupains. Ja parasti man tumšais alas garšo, bet man negaršo, ka viņš ir tik stiprs, ka tu dzer kā Latvijas balzām, ka tev beigās vēl tikai šķebiņi no viņiem prasās marinēs burķīši. Šis ir labs. Viņš ir rītīgi. Viņš nav tik tumīgs. Normāli. Es nezinu, kā viņam izdzinuši 7,5. Iespējams, ka te ir papildus liks klāt fruktozes vai glikozes sīrups, tī pateikšu, vai ir vai nav. Šajā garlaicīgajā alas degustācijā. Nē, neko, Hanna atspīdēja logā, nekas kaut kāds putns ir. Bet rekā var rakstījuši, kad ir ūdens, bārlīs un pēdējā rakstīts. Ā, glutēns. Viņi izmantojuši apiņa ekstraktu. Viņi, nē, rukši. Čito. Viss, tas arī viss degustācija.